Otro pusfinālu šovakar noslēgsim ar apvienību Riga Reggae. Jamaikas ritmos ieturētās pozitīvās melodijas aicina ar smaidu un mīlestību reaģēt uz negācijām un atcerēties, ka mēs visi zem šīs saules esam brāļi un māsas. Projektā apvienojušies Horens Stalbe, tas pats, kurš nacionālajā atlasē 2002. Gadā kopā ar Lindu Lī ieņēma otro vietu ar dziesmu Stop the War, palaižot priekšā tik Mariju N. un grupa Oranžās brīvdienas, galvenokārtās līderis Space. Kompozīcijā Stop the War U2 izskan spēcīgs uzsaukums visai cilvēcei pārtraukt kara darbību un katram sabiedrības loceklim vairot mieru un mīlestību gan sevī, gan visā pasaulē.